Latgalē lielākais atkritumu poligons atrodas Cinīšos, Demenes pagastā, un tas ir otrs lielākais poligons Latvijā, pēc Getliņu poligona, protams, kas atrodas Rīgā. Cinīšu poligons aizņem 7,4 hektāru lielu teritoriju. Šurp tiek atvesti atkritumi no Līvāniem, Prēļiem, Ilūkstes, Daugavpils, Dagdas, Krāslavas un Demenes. Vienas dienas laikā uz Cinīšu atkritumu poligonu tiek atvesti un atšķiroti no 110 līdz 120 tonnām sadzīves atkritumu. Iedomājieties, uz iebraucamā ceļa pie administratīvās ēkas ir ierīkoti elektroniskie autosvari ievedamo sadzīves atkritumu daudzuma kontrolē ar elektroniskās uzskaites sistēmu, kas reģistrē piegādātāju. Piegādāto atkritumu veida identifikācija tiek veikta balstoties uz piegādātāja sniegto informāciju, gan arī veicot vizuālo kontroli. Tātad uz šiem svariem virsū uzbrauc atkritumu vedējs, piekrauts pilns ar atkritumiem, kas tiek nosvērts. To nosver pirms un pēc atkritumu izkraušanas. Tādā veidā tiek aprēķināts un reģistrēts atvesto atkritumu daudzums. Atkritumi tiek atvesti un izkrauti tiem speciāli paredzētā poligona angārā, kur notiek to tālākā šķirošana. Frontālais iekrāvējs ar pacēlāju savāc atvesto atkritumu masu un izber to lielā konteinerā, kas sakrata visus atkritumus, atdalot tos vienu no otra. Starp atkritumiem ir atkritumi, kas atrodas sasietos maisos. Lai tos varētu dabūt ārā, tie iznāk cauri maisiņu plēsēja nodalījumam. Tas savukārt saplēš maisus, no kuriem izbirst viss to iekšējais saturs. Kad maisiņi tiek saplēsti un sadzīves atkritumi izbirst no tiem, tālāk tie nokrīt uz līnijas, kas virzās cauri lielam magnētam. Šis magnēts ievelk sev klāt visus metāla izstrādājumus, buņģiņas, korķīšus, nagliņas, skrūves un tā tālāk. Tādā veidā no nesašķiroto atkritumu masas tiek atdalīti visi metāli, jeb ferrumi. Nākamais posms, kur nonāk atkritumi, ir sava veida siets, kas ir pilnībā sacaurumots. Šādus caurumus vēl sauc par šūnām. Vienas šūnas diametrs ir 8 centimetri, un tas vajadzīgs, lai caur šim šūnām izbirtu ārā visa smalkā frakcija. Kā tas darbojas? Siets griežas ap savu asi, un caur šūnām izkrīt ārā visi iespējamie smalkie atkritumi, kā piemēram ēdienu atliekas, olu čaumales, tējas un kafijas biezumi, augļu un dārzeņu atkritumi, slapji papīra atkritumi un visi citi iespējamie dabīgās izcelsmes atkritumi, kurus vēl sauc par bioloģiski noārdāmajiem atkritumiem. Pēc šī procesa visi pārējie atkritumi, kas palika sietā, nonāk nākamajā nodalījumā, kur ar stipra pūtēja palīdzību tiek atdalīta smagā frakcija no vieglās. Ar ko atšķiras smagā frakcija no vieglās? Vieglā frakcija ir visādu veidu maisiņi, plēves, konfekšu papīrīši un tā tālāk. Smagā frakcija ir visi pārējie atkritumi, kuri ir smagāki un paliek pēc tam, kad iziet cauri pūtēja ierīcei. Piemēram, tādi kā kartons, pēc, stikls, skārda un vēl dažādi atkritumi. Visi šie atkritumi sadalās divās līnijās un nonāk līdz darbiniekiem. Uz katras līnijas strādā pa 3 cilvēki. Kopā tiek nodarbināti 6 cilvēki, kuri savukārt ar roku palīdzību jau galēji atdala pa frakcijām visus otrreizēja pārstrādē derīgos atkritumus. Tādus kā kartons un papīra izstrādājums, skārda, iepakojums, stikla pudeles, PET, plasmasas pudeles, un HDPE, kas ir visbiežāk sadzīves ķīmijas iepakojums, tāds kā
šampūna pudeles, trauku mazgājumie līdzekļi, jogurta trauciņi un tā tālāk. Visi pārējie atkritumi vairs netiek, diemžēl, šķiroti. Tie virzās līdz līnijas beigām un sakrīt vienā kaudzē. Šie nederīgie atkritumi tiek savākti un nogādāti atkritumu poligona izgāstuvē, kur tiek aizrakti ciet. Un beigu beigās, kad visi atkritumi tika sašķiroti un katrs šo atkritumu veids atrodas savā nodalījumā, tad šie sašķirotie atkritumi var droši doties uz preses iekārtu. Kura saprasēs tos lielās kīpās. Kad sakrājas noteiktais kīpu daudzums, šīs kīpas iekrauj lielgabarīta autotransportā, kas aizved tās prom uz otrreizējās pārstrādes rūpnīcām. Rūpnīcas pārstrādās šīs atkritumu kīpas, un no tām tiks izgatavots kāds jauns produkta veids. Ir vēl arī tādi atkritumu veidi, kuri nenonāk uz šķirošanas līnijas un netiek šķiroti. Tos sauc par zaļo masu. Par zaļās masas atkritumiem tiek saukti atkritumi, kuri rodas rudens laikā, kad tiek sakoptas gan pilsētas, gan visas pārējās teritorijas. Pārsvarā no sakritušajiem uz zemes koku lapām vai arī kādiem citiem bioloģiskajiem atkritumiem. Šos atkritumus savāc un uzglabā atsevišķi, lai tiem pārtrūdot tiktu iegūts komposts, kurš noderēs nākotnē lauksaimniecības darbos. Būgruži. Tā tiek saukti visbiežāk celtniecības darbos radītie atkritumi, kuri tiek atvesti uz atkritumu poligonu, bet netiek šķiroti, jo tajos nesaturas nekas tāds, no kā varētu nākotnē vēl iegūt kādu labumu. Tie uzreiz tiek nogādāti apglabājamo atkritumu laukumā un aizrakti ciet.